Ar dubultu uzvaru no Bulgārijas atgriezusies balvu iedzīvotāja Līga Pennere. Viņa ieguva titulu Misis Eiropas vecmāmiņa, kā arī pasaules talantīgākā vecmāmiņa. Ikdienā Līga rūpējas par bērniem un 4-gadīgo mazmeitu, kā arī vada veikalu makšķerniekiem un sportistiem, stāsta Latgales kolēģi. Esmu laimīga, tā par savu ikdienu balvu nodā stāsta mamma, vecmāmiņa un uzņēmēja Līga Pennere. Jau vairāk nekā 20 gadus viņa balvos saimnieko makšķerēšanas un sporta preču veikalā. Uzņēmē darbība uzsākta nejauši brīdī, kad abi ar vīru lēmuši par labu darbam, kas rada prieku gan citiem, gan pašiem. Bijis atnāca mājas ar kaut kādu žurnālu par makšķerēšanu. Pats pilnīgi nebija makšķernieks, saka Līga varbūt. Mēģinam. Gluži tāpat mēģinājuma pēc Līga piedalījās konkursā balvu vecmāmiņa 2016, kur ieguva otro vietu, kā arī skatītāju simpātiju balvu. Tā bija ceļazīme uz Latvijas mēroga konkursu. Tajā Līga uzvarēja un jau šogad ļoti veiksmīgi valsti pārstāvēja radošāko un aktīvāko Eiropas vecmāmiņu konkursā. Bulgārijas galvaspilsētā Sofijā svinētas pat divas uzvaras. Izcīnīts tituls Misis Eiropas vecmāmiņa, bet aktiermeistarību novērtēta ar pasaules talantīgākās vecmāmiņas balvu. Nolēmu parādīt savus četrus dzīves posmus – savu bērnību, jaunību, diskotēku laiks, tad pirmās īstās mīlestības laiks un mammas un vecmammas periods. Vecmāmiņu konkursu no citām līdzīga veida aktivitātēm atšķiras ar to, ka laureātēm turpmākā gada garumā nav jāveic papildus prezentācijas vai citus uzdevumus. Viņas turpina ikdienas soli un rūpējas par savu ģimeni. Mazmeitiņai man ir 4 gadi, ļoti atraktīva. Un tāds vecums, kas nāk visārā, no frāzes kaut kādas un dejo gan tautu dejas, gan modernajās dejās. Stāstot par konkursos gūto pieredzi, Līga uzsver, tā ir iespēja laust stereotipus. Vecmāmiņa var sēdēt tādī cept kūkas, bet tajā pat laikā viņa var ļoti pavadīt daudz laikā ar mazbērniem, braukt pa pasauli. Nezinu, šļūkt no kalniņa, tagad ziema skaista. Līga Pennere ar savu piemēru vēlas iedvesmot līdzcilvēkus pēc dalības konkursos. Sievietes kļūst pašpārliecinātākas, drosmīgākas un daudz lielāku vērību pievērš ģimenes tradīciju un vērtību saglabāšanai no paaudzes paaudzē. Ausmas Prukta, Roberts Kalniņš, Latgales reģionālā televīzija.